Jaunā zinātniece Inga Puģa strādā Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūta EXSAF spektroskopijas laboratorijā, kas nodarbojas ar struktūrāliem pētījumiem atomu līmenī. Interese man par zinātni jau bija no bērnu gaitām. Mana mamma bija pasniedzēja Daugavpils universitātē, un viņa pasniedza dabas zinātnes un pirmskolas skolotājiem. Attiecīgi mājās bija daudz interesantu grāmatu ar dažādiem eksperimentiem, bērniem saprotamā valodā, un tas man ļoti patika šķirstīt tās grāmatas, un es zināju, ka es vēlos savu karjeru saistīt tieši ar eksaktām zinātnēm. Inga nu pat kā saņēmusi Ludviga un Māra Jansona balvu fizikā par darbu lokālās struktūras ietekmu uz vara molibdāta un tā cieto šķīdumu termohromajām īpašībām. Mans doktora darbs bija par lokālās struktūras pētījumiem tādos materiālos, kas maina savu krāsu temperatūras ietekmē. Kad tos karsējam pie augstām temperatūrām vai dzesējam pie ļoti zemām temperatūrām, piemēram, zem mīnus 70 Celsija grādiem. Un tad izrādās, ka materiāla krāsas maiņa ir cieši saistīta ar to, kā atomi svārstās un kā mainās to atomārais izvietojums. Process, lai noteiktu, kā mainījies atomārais izvietojums, ir ļoti smalks. Lai izprastu, kāda ir saikne starp struktūru un krāsas maiņu, mēs izmantojam tādas smalkas eksperimentālās metodes, izmantojot rentgen starojumu, kur tad mēs varam uzzināt informāciju, kāda tad ir tā atomārā struktūra materiāliem. Un šādus eksperimentus mēs veicam sinhrotronos, kas ir daļiņu paātrinātāji Eiropas zinātniskajos centros. Inga Puģa skaidro, rezultātā tiek iegūta fundamentāla izpratne, kas ir atbildīgs par novērotiem efektiem. Kad saprotam, kas mūsu acu priekšā notiek, ir iespēja to modificēt un pielietot praktiski dzīvē. Piemēram, radot jaunu veidu marķierus, kas norāda, vai medikamenti un pārtikas produkti ir pareizā temperatūrā transportēti un uzglabāti. Tas ir patiesībā ļoti lēts, efektīvs un primitīvs materiāls, kas acu mirklī dot atbildi uz jūsu interesējošo jautājumu. Kā ir labos apstākļos uzglabāts produkts vai nav. Neskatoties uz to, ka gana daudz laika ikdienā jāpavada arī pie datora, Inga mīl savu pētniecisko darbu institūtā. Inga ir ļoti centīga, jauna zinātniece, kura ar savu darbu spēj sasniegt ļoti augstus mērķus. Viņa šobrīd ir viena no spilgtākajiem jaunajiem zinātniecēm. Mēs varam teikt tā, ka varbūt tas ir ļoti labs piemērs jaunajiem zinātniekiem Latvijā vispār par to, kā var veidot savu karjeru šeit uz vietas un kā var sasniegt ļoti nozīmīgu līmeņu starptautiskā mērogā strādājot Latvijā. Savā darbā Ingai visvairāk patīk jaunatklāšanas brīži, momenti, kad savos pētījumos izdodas ieraudzīt kaut ko tādu, ko iepriekš nav novērojis neviens cits cilvēks pasaulē. Uldis Birziņš, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.